Manuprāt, ir problēmas izglītības sistēmā, un viņas ir ne tikai augstākajā izglītībā, kā to mums runāja viens no iepriekšējiem ministriem, Roberts Ķīlis. Mums joprojām šīs problēmas nav atrisinātas, bet, lai atrisinātu sistēmas augstākajā izglītībā, viņas ir jāatrisina visā sistēmā kopumā. Un šobrīd, kā es vērtēju izglītības sistēmu, viņi prasās pēc nopietnas reformēšanas, un ne tikai algu jautājumā, jo, manuprāt, jebkuram atalgojuma paaugstinājumam jānāk kopā ar kvalitātes prasībām. Un arī šobrīd, kad valdība lēma par to, lai skolotājiem to, kas viņiem bija apsolīts, par ko bija panākta vienošanās un kas nebija pieprasīts budžetā, arī lēma un šo naudu izdalīja, taču turpmāk jebkuri jautājumi par algu paaugstināšanu ir saistāmi saistībā ar kvalitāti. Kā 2 skolēnu māte varu pateikt, ka arī mani nevis apmierina, kas notiek skolā, kas tiek mācīts, kā tiek mācīts, kas no bērniem tiek prasīts, kāda ir skolotāja atbildība. Es ļoti cienu skolotājus savus, jo pateicoties katram no saviem skolotājiem, mēs droši vien esam sasnieguši to, ko mēs katrs sasniedzam, bet kopumā ir jebkurā sfērā, jebkurā profesijā ir jāskatās nevis tikai tas, kas man par to pienākās, bet pirmām kārtām ir jāizvērtē, vai es spēju arī to nopelnīt un vai es tos pat attiecīgi spēju to arī dot pretī. Otrs jautājums ir prasības pret skolotājiem arī par to, ja es redzu, ka maniem bērniem liek rakstīt darbus rakstiskos sportā, par to, kurā viņiem ir jāraksta kontroldarbs, par to, kādi ir volejbola spēles noteikumi. Es neredzu, ka tas attīstītu jaunieti vai fiziski vai intelektuāli. Un es to redzu kā vienīgo mērķi, lai skolotājiem varētu samaksāt piemaksu par rakstu darbu labošanu. Un es neredzu, ka tā būtu sistēma. Pamatā ir jābūt bērnam, kuru mēs gribam veidot konkurētspējīgi, kurš iegūst izglītību, pie tam, kurā mēs arī vērtējam, ka visiem bērniem ir kaut kādas konkrētas zināšana līmenis, kas viņiem ir jāvar apgūt, un ir arī bērni ar izcilībām, arī kurus mums arī ir jāvar attīstīt tālāk, lai mēs attīstītu arī savas izcilības. Un šajā jautājumā tālāk var nākt tikai skolotāji. Šobrīd arī uz šīm protestu pretenziju plakātiem stāvēja, kad mums tur gribam izglītības stratēģiju redzēt, vai vēl to nevar izstrādāt ierēģi ministrijā, kur vienkārši strādās to varbūt formāli pēc kādiem kritērijiem, kas strādā citur pasaulē. Mēs ļoti labi zinām, ka mums ir vairāk skolotāji, ka izglītībā pēc būtības ir viena no lielākajiem finansējuma sadaļām, kas mūsu valstī tiek maksāta. Mēs ļoti labi zinām, ka mums ir jāsaglabā mazās skolas, kurās, ja mēs gribam, lai saglabā šīs vietas, kurās ir ļoti neliels iedzīvotāju skaits un kur varbūt piemērojam citi kritēriji, bet pašiem skolotājiem ir jānāk talkā, kā šo sistēmu padarīt visiem saprotamu, tādā, lai ir apmierināti gan bērni, gan vecāki, gan skolotājiem. Pirmkārt, lai mēs varam būt pārliecināti, ka mēs audzinām nākotnes Latvijas pilsoņus.